Un mums studijā šobrīd pievienojies robežsardzes, valsts robežsardzes priekšnieks, ja precīzi, ģenerālis Normunds Garbars. Labrīt! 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 Paldies, ka esat mūsu studijā. Šorīt runāsim par, protams, tēmām, kas saistīts ar valsts robežu apsardzību. Valdība šomēnes lēma par vairāk nekā 27 miljoniem eiro ierīkot Latvijas-Baltkrievijas robežu joslu. Ko praktiski nozīmē šādas joslas ierīkošana? Kas notiks uz robežas? Pirmām kārtām tas nozīmē, ka valdība konsekventi turpina izpildīt iepriekš izvirzītās prioritātes attiecībā uz ārējās robežas pilnveidošanu, stiprināšanu, efektivitātes paaugstināšanu. Un šodien, jā, tieši tā ir noslēgta vispārīgā vienošanās ar iepirkumā uzvarējušo uzņēmumu, kurš ir uzņēmies saistības turpmāko 3-4 gadu laikā realizēt robežas joslas projekta iekārtošanu uz Baltkrievijas robežas. Un tas paredz sevi principā tos pašus elementus, ko mēs veidojam uz Krievijas robežas, bet jau ņemot vērā tās lietas, ko konstatējam praktiski realizējot darbus uz Krievijas robežas. Tātad būs nedaudz savādāks žoks ar papildus stiprinājumiem, būs nedaudz savādāk izveidota patruļas josla. Virkne nianses ir ņemtas vērā no iepriekšējās pieredzes, bet kopumā, jā, Baltkrievijas robežas joslas ierīkošana, tas būs vēl viens solis uz priekšu un tojoties tam, ka mēs tiešām varēsim garantēt lielāku efektivitāti no savu darbu. Robeža būs ar žogu un citiem aizsardzības līdzekļiem, tā varam rezumēt, bet par tām atšķirībām runājot, ko pieminējāt. Kā atšķirsies, teiksim, tāds, varbūt, nu, teiksim, iedzīvotājiem saprotamā formā? Kā atšķirsies žogs? Kas tur būs citādāks? Kā tas ļaus uzlabot darbu vēl vairāk? Varu pateikt tikai to, ka vizuāli viņš daudz neaišķirsies. Vizuāli viņš daudz neaišķirsies, bet ir ņemtas vērā vairākas nianses, lai padarītu viņu krietni sarežģītāk pārvarām. Vizuāli viņš neko neaišķirsies, bet iedzīvotājiem, protams, ne, bet tiem cilvēkiem, kuri ir tendēti vai vēlas turpināt savu rūpalu kontrabandas pārvietošanā vai nelikumīgā robežu šķērsošanā, ir jāņem vērā, ka šis žoks, kas būs uz Baltkrievijas robežas, nedaudz būs savādāks nekā uz Krievijas. Elektrību taču klāt neliksiet? Nē, elektrību gan mēs tur neliksim, bet arī bez elektrības, liekot kopā visas tās lietas, kas ir mūsu rīcībā, es uzskatu, ka tā efektivitāte būs lielāka. 27 miljoni eiro, pat vairāk, tā ir liela summa, un pie šādiem lielajiem iepirkumiem nereti jau pēc tam valsts kontrole veicot revīzijas norāda. Tas nav bijis liederīgi, šis nav bijis liederīgi. Kā? Šoreiz šī iepirkuma, šī finansējuma ietveros tiks pārbaudīts un pārliecināts tas, ka tiešām viss tiek darīts maksimāli efektīvi un liederīgi. Jā, jums taisnība un šīs kontrolas ir noteikti nepieciešamas un atkal es varu atsaukties uz Latvijas-Krievijas robežas ierīkošanu, kur ir sākta jau 2015. Gadā un tai skaitā arī valsts kontrole katru gadu vērtī visas tos darbus, kas ir izdarīti. Vērtē, vai šie darbi ir izdarīti atbilstoši projektam, vai šīs izmaksas ir tādas, kādas uzņēmējs bija definējis. Līdz šim neesam saņēmuši pārmetumus, kaut gan, protams, darbs ir pietiekami komplicēts, jo dabas apstākļi, meteoroloģiskie apstākļi ir ļoti lielas nianses. Arī šis konkrētais pasākums, protams, tiks vērtēts gan no robežas iekšējās kontrolas sistēmas viedokļa, gan no iekšlietu ministrijas atbildīgajām amatpersonām, protams, arī valsts kontrole noteikti gadu sekos līdzi, kā šie darbi noris. Jau minējāt, ka šī robežjoslas ierīkošana ļoti nozīmīga, lai cīnītos ar kontrabandu. Par tieši nelegālajiem robežšķērsotājiem runājot, dažādiem nelegālajiem migrantiem, bēgļiem, kas ik pa laikam arī tiek aprakstīti ziņās, ka viņi kārtējo reizi ir aizturēti, kāda pat laban ir situācija. Pirms dažiem gadiem daudz bija šo nelegālo migrantu. Kāda pat laban ir situācija? Šodien jāsaka, ir skaitliskajā ziņā mazāk šo centienu nelikumīgi šķērsot robežu. Tajā pat laikā pēdējā mēneša jūnijas, jūlijas, ir bijuši pietiekami karsti. Ne tikai tiešā nozīmē karstuma ziņā un laika apstākļos, bet arī mēģinājumos šķērsot robežu, kā rezultātā šodien mēs esam jau aizturējuši cilvēku skaitu. 101 cilvēks ir aizturējis trešo valstu pilsonis, kas šķērso robežu. Ja salīdzinām ar iepriekšējo gadu, visa gada garumā bija 106 cilvēki, kas bija aizturēti. Un
noteikti šie rezultāti ir sasniegti pateicoties tam, ka Krievijas federācijas robeža jau turpat 170 km jau ir ierīkota robeža josla. Šogad mēs pabeigsim arī pilnībā visu, kas projektā paredzēts žoga izbūvi. Esam saņēmuši jaunu tehniku, gan tehniku, kas detektē pārvietošanos, gan pārvietošanās tehniku, tātad esam palikuši efektīvāk. Ir vairāk to nelegālo robežu šķērsotāju vai vairāk noķeraties šis rādītājs augus? Jūs sakat efektivitāte augus, jā? Jā, efektivitāte augus tamdēļ, ka šogad mēs neesam saņēmuši informāciju no Lietuvas kolēģiem vai Polijas kolēģiem, ka mums būtu aizgājuši garām, mēs nebūtu pārtvēruši vairākas grupas pārkāpēju, kā tas notika 2015. 2016. Gadā. No tā es vērtēju arī šo efektivitāti. Protams, viņa nedodas viegli, jo ar vienu mēs izjūtam, ka cilvēku skaits, kas ir pieejams robežsardzei, nepalielinot šo cilvēku skaitu, mēs nonākam situācijā, ka cilvēki strādā virsstundās. Uz šodienu mēs jau esam izlietojuši 92% no plānotajiem izdomiem, ko mēs bijām visam gadam plānojuši virsstundām. Tātad katra aizturēšana, katra situācija, kad ir konstatēts pārkāpums, pieprasa papildus cilvēku iesaisti. Un, protams, mēs varam samaksāt, valsts mums ir atvēlējusi pietiekami līdzekļus, bet domājot par cilvēkiem, domājot par robežsargiem, mēs nevaram atļauties viņus nodarbināt caurām diennaktīm. Par robežsargu trūkumu parunāsim pēc brīža, bet runājot par nelegālo robežu čērsošanu, gan no nelegālās migrācijas viedokļa, gan no kontrabandas viedokļa, kuri tie maršruti šobrīd ir visaktuālākie, kuri Latvijas novadi ir tie, kas visbiežāk ar to saskarās? Šodien ir situācija, kad pamatā Latvijas-Krievijas robeža tā ir apdraudētākā no nelegālās imigrācijas viedokļa. Un nevar nosaukt vienu konkrētu vietu, kur pamatā būtu notikusi šķērsošana. Šie cilvēki mēģina un meklē ceļus visās iespējamās vietās uz Latvijas-Krievijas robežas. Mums ir izvietotas 10 robežsargu nodaļas, un katrā no tām vismaz viens gadījums ir konstatēts gada laikā attiecībā uz mēģinājumu šķērsot robežu. Par kontrabandu runājot, tur izmaiņu nav. Tā ir Latvijas-Baltkrievijas robeža. Arī tendences un tā saucamie modus operandi, kādā veidā tiek pārvietota kontrabanda, nav mainījušies. Tas ir pārmešana pāri robežai no vienas puses un pēc tam no otras puses cilvēki to paņem preci un virza tālāk. Un šeit arī šis žoks, acīm redzot, apgrūtinās arī šādu variantu. Kā mainās kontrabandas apjoms? Vēl netik sen Latvija tā neoficiāli mēdz dēvēt par nelegālo cigarešu lielvalsti. Ja mēs runājam par zaļo robežu, kas ir valsts robežsardzes atbildībā, un salīdzinām šī gada notikumus ar iepriekšējo gadu, ir mazinājies gadījumu skaits, kad ir mēģināts pārvietot kontrabandas veidā cigaretes, bet apjomi apmēram palikuši tie paši. Šovasar tika ziņots, ka uz robežas trūkst apmēram 230 robežsargu. Vai vispār redzat šobrīd iespējas šo caurumu aizlāpīt? Jo robežsardzes koledžā, piemēram, studenti netrūkst, tur joprojām ir pat neliels konkurss uz studiju vietām, bet šo robu, kas tagad ir uz robežu apsardzībā, var aizlāpīt ar algām, vēl kaut ko, vai tas vienkārši ir tā situācija, demogrāfija, viss pareiz? Jebkurā gadījumā mums ir nepieciešamas tiesības paņemt dienestā vairāk cilvēku, jo tas finansējums, kas mums ir atvēlēts, viņš ir atvēlēts tikai tiem cilvēkiem, kas šodien atrodas dienestā. Šodien ir mums ap 4-5% vakances, bet tas ir tāds pastāvīgi lielums, kurš neietekmē kopējo ainu. Un tie 232 cilvēki, tie ir nepieciešami klāt pie esošā skaita pilnīgi jauni cilvēki. Tad vispirms vajag naudu. Papildus finansējums, ko mēs katru gadu iesniedzot budžeta pieprasījumus definējam, arī šogad esam sagatavojuši un iesnieguši nākamajiem trim gadiem nepieciešamo finansējumu, lai sasniegtu šo te skaitu. Un, protams, ir jāapzinās, ka
vienā gadā to nav iespējams. Ir jārēķinās ar mūsu apmācības sistēmas kapacitāti, jārēķinās ar finansējumu, kas nepieciešams formas tērpiem un tā tālāk. Tā Cik liels papildu finansējums ir nepieciešams? Pirmajā gadā tas ir nedaudz vairāk par miljonu, un turpmākajos gados, kad šie cilvēki tiek jau apmācīti un ņemti nākamie, ir 2 līdz 3 miljoni gadu. Tad saprotam, mēs saprotam pareizi. Cilvēkus pakāpeniski atradīsiet, vienkārši tas ir naudas jautājums pagaidām. Jā, ja mums dos tādu iespēju meklēt papildus cilvēkus, mēs noteikti to izdarīsim.